住。Abām komandām jau otrā spēle. Abas komandas pirmajā spēlē zaudējušas. Kāda no viņām izcīnīs pirmo uzvaru šodien? Juniors pret Mārupi. Manā, Mārupi ar pelēkām formiņām otro spēli aizdīs. Pirmā viņas aizdīs zaļā krāsā. Juniors uzbrukumā. Pirmais uzbrukums. Piespēle postā. Pret Klīnu Dambrāni. Jāsta no tālās distances ir precīze. Divi punkti. Tieši tas, ko tu iepriekš teici. Pirmajā spēlē tā bija tikai iesildīšanās. Kaut gan, manuprāt, Vanesa gū arī pirmajā spēlē. Vismaz 6 vai 7 punktus. Māru pārbildi ar ātru lejup gūtu. Cīrša caurgājienā. Nav precīze. Mārups saspēlējās caurgājiens skaisti. Paukļies šovu izlīdzina rezultātu. Jāsa caurgājiena nopelna piezīme. Cīrši prasa postā piespēlni. Nesaņem, tagad saņem. Viens dribls, pagrieziens, bumbu grozā. 3-2. Čever šobrīd caurgājienā, pazaudē bumbu. Jāsa, vēl viens tālmetiens. Precīzi! Lūdzu, Kārli, lūdzu! Ļoti, var redzēt, vēl pirms šīs spēles kārtīgi iesildījusies. Divi precīzi tālmetieni. Paula caurgājienā. Čever pustālais. Bumbu izlac ārā no groza. Vanes savāc atlikušo bumbu. Neprecīzi piespēli. Arī aizsardzībā nostrādā Paukļu šovu. Neprecīzi stāmatiens Mārpei. Paula lieliski šeit saglāja bumbu. Pasta piespēle, bet tu domāju, drusku neprecīzi. Mazdrusni tāds panika, mazdrusni šeit no abām komandām. Beigās bumbu junioriem, Cīriši skaists pagrieziens. Apstājās un izcila mājkustība. Labi, vēl viens punkts. 6-2. Ļoti tuvu nostaigāt robežai, bet tomēr viss pēc noteikumiem. Bet Dambrāne. Klinte Dambrāne. Cirši no tālās distances. Trāpa groza konstrukcija. Ja no priekšu smetot trāpa groza konstrukcija, tev smetiens noteikti ir paaugsts. Vienīgais variants pārmest pāri tai sijai un tad iekrīt groza. To gan mēs neesam šodien vēl redzējuši. Es nezinu, vai mēs arī redzēsim tādu metienu. To varbūt no soda metienu līnijas tādu metot, no trīnīšu metot. Diezgan nereāli, man liekas. Cindy Kuduli ir visātrākā. Viņa arī ar bumbu ir. Jāmet pa grozu Mārpē, pustālais. Precīzi! 6-5. Tur cīņa savā starpā zem groza. Meitenes. Vēl viens tāmatiens nav precīzi. Skatīsimies, ko mums juniors spēs parādīt caurgājienā. Vanes ļoti laba apstāšanās. Bet neprecīzi smetiens. Bet spēlē līdz galam meitenes, saglabā bumbu. Vanes no tālās distances. Trešais tālmetiens grozā nekrīt. Skatīsimies, ko Māra parādīs 7 sekundes uzbrukumā. Meitenes nav precīzs un neviens nav, kas izcīna bumbu. Un tā dodas izlido ārā no laukumu. Vanes jāsta, dodas arī atpūsties. Zīmīgi, ka Mārups komanda ir tomēr vecāks spēlētājs, pieredzējušāks spēlētājs. Bet šobrīd 6-5 rezultāts, ļoti līdzīga spēle. Tiesnes uzskata, ka metienā bija piezīme un viens sodmetiens šobrīd būs. Signe Draule uz sodmetienu līnijas. Iespēja dubultot pārsvaru. Trešā piezīme Mārpē. Tā arī notiek, +2. Stūrī brīvi.
Atpakaļ tālāk Dambrāna. Dambrāna spēlē cīrišu labi notur. 7 sekundes. Krīt Dambrāna. Piezīme tiek nosilpta. Pārā, nu. Skatīsimies, ko Māra spēs. Jāsa labi nospēlē aizsardzībā. Jā, Jāsa nolasīs šo piespēli. Un šoreiz gan izkāpja ārā no laukuma. Bumba paliek Mārpai 12 sekundes. Caurgājiens un brīvs metiens Mārpai. Lešau precīzi 7-6. Cīriši ar bumbu. Garām gājiens, pagrieziens, mājkustība. Metiens nav precīzi. It kā izdara visu, bet bumba grozā nekrīt. Tieši tā. Dambrāna ieraujās, piezīme ciršai. Viens soda metiens. Nospēlēts gandrīz 4 minūtes. Dambrānas soda metiena līnijas. Mēs tā precīzi pati izcīna. Bet arī otrs metiens nekrīt grozā un bumba būs juniorēm visticamāk. Jā, tā arī. 7-6 juniors šobrīd vadībā. Jasa. Ko izdomās? Piespilts ir šeit tālmetiens. Precīzi! 9-6. Uz 3 junioriem. Mārpēj drusciņ jāsāk domāt. 2 sekundes jāuzbrūk. Jā, pa grozu. Stīpa trāpa, bet bumba atlaka pie junioriem. Talmatiens. Nav precīzs. Dambrāna apakaļ iekšā. Lešau bija ieņēmums pozīciju. Nebija precīzs piespēle. 5 sekundes jāuzbrūk pa grozu. Meties nobuķēts. 2 sekundes paliks uzbrukumā. Mārpēj. Divas sekundes, jā, pa grozu čeveri, tikko uznāk uz trāpa stīpi, izcīna pati bumbu, un skaisti. Šeit maz drusiņi apjūk juniors. Juniors pilnībā apjukušas, pilnībā visas trīs komandas spēlētājs stāvēja un skatījās vienu uz otru. Tikmēr baibu čeveri. Vanes Jasa, viens pret viens. Pazaudē bumbu, čeveri aizsardzībā, uzbrukuma laiks. Čeveri tikko uznāca, nomainīja tieši Dambrāni, un... Realizē lejup, pēc tam aizsardzībā ļoti labi nospēlēja. Lieliska sadarbība. Diemžēl bumba grozā nekrīt. Jāsa pret Lešau. Cīriši pick and rolls. Piespēle tālāk. Jāuzbrūk 2 sekundes. Pazaudē. Tomēr laba aizsardzība no Mārupas otro uzbrukumu pēc kārtas. Viņas aptur. Iespēja ar precīzi talmetienu izlīdzināt rezultātu. 9-7 vadībā juniores. Iespēja liekšā Mārpē neveiksmīgi. 5 sekundes jāmat pa grozu. Talmetienas čeverē vēlreiz nav, bet bumba bija juniorēm. Un pazaudē bumba juniors. Redzami dusmīgas arī palīk par to pašu arī. Tā bija Paula Cīrša, kas... Driblā pazaudēja bumu, sānautu, viņi tagad arī aizsardzībā. Kuduls spēlē viens pret viens, bumu tiek izsīst 3 sekundes, piezīme ciršai. Jā, trešā piezīme junioriem, jāspēlē pa jaunam, pilns uzbrukums. Šeit Jāsa iekrīt offscreen. Skaisti. Un punkts Mārpai. Sargājienā. 4 minūtes 15 sekundes jau jāspēlē. Divreiz vadīts. 9-8 rezultāts. Vadībā juniori savu projām. Bet ļoti līdzīga spēle. Čever uzstāvājs. Nav precīzs.
3 sekundes. Jāsai jāmet. Jāsai labs caurgājiens. Metiens nav precīzs. Un Dambrāna ar bumbu. Metīs tālmetienu. Tas ir precīzs. Vadībā Mārupe 10-9. 10-9, jā. Abas komandas redzami nogurušas jau šobrīd. Spēle. Sūc ārā spēks. Dambrāna vēlreiz mēģinās. Drusī pa stipru. Betau kriešo ojā. Izcīna bumbu. Juniorēm tagad iespēja atspēlēties. Atgūt vadību varbūt. Piezīme. Piezīme lejā. Ceturtā piezīme. Timeouts. Minūtes pārtraukums. Mārupas komandai. Mārupas komanda paņem timeout. Drusiņi atvilkt elpu, aprunāties. Atpūsties. Vēl nāma, meitenes. Izrunā savu stratēģiju, lai var turpināt laist vaļā. Trīs minūtes, 17 sekundes jāspēlē. Kārtējā līdzīgā spēle šodien. Jā. Meiteņu turnīrā. Gan vakar, gan šodien diezgan daudz sīvas cīņas, līdzīgas spēles. Notur pulga. 6 sekundes uzbrukumā. Piespēle zem groza. Jo jāmet pa grozu būs. Ar pēdējo sekundu metiens nav precīzi. Graula neprecīza. Diezgan ilgi nospēlēja junioras iepriekš. Mēģinājis izspēlēt kombināciju, tā gan neizdevās. Un pēc tam Dambrāna kļūdās driblā. Bumba atkal juniorēm. Jāsa izskrien uz tālmetienu. Tālmetienu. Izpild tālmetienu. Nav precīzi cirša. Izcilu pasit bumbu. Bet draulu neprecīzi. Šeit sarežģīts pustālais mētiens ir precīzs. Plus 2 Mārupei. Divas sekundes, jāuzbruk! Nav nepietiek laiks. Un bumba Mārupei 11-9, viņām plus 2. 2 minūtes, 2,5 minūtes jāspēlē. Caurgājiens piezīme. Būs jāmet viens sodumetiens. Dambrānei iespēja papilināt savus komandas pārsvaru palielināt. Abām komandām 4 komandas piezīmes. Sodumetiens nav precīzs. Juniorēm minus 2. Jasa. Netrāpa pustālo metienu. Tās metiens. Mārpei arī neprecīzs. Bumba gandrīz dodas skatītājos. Tā atstāja laukumu. Junioras uzbrukumā tālmetiens. Neprecīzs, Mārupa savāds bumbu. Pilnīgi brīva. Stūrī. Trīs sekundes uzbrukumā. Kriešo. Plus trīs. Plus trīs jau. Mārupei. Klinta Dambrāna, pustālais. Juniors tā drusku lēnāk aizsardzībā izskatās spēlē. Neskatās tik ļoti līdzi. Nogurušas meitenes. Noteikti nogurušas. Redzams, jā, vienīgi tas, ka šī ir tikai otrā spēle viņam šodien. Noteikti jāatgūst būs spēki vēlāk. Mārp šobrīd izskatās, ka vienkārši noskrien juniors. Un uz to arī šobrīd... Iegūst vadību. Varbūt juniors taupa spēkus? Nav jau kam taupīt. Nav ko taupīt. Divas komandas tikai tiek pusfināli. Tieši tā. Ir jācīnās, ir jāmauc.
Māra pirmā spēle bija zaudējums. Viena minūte. Mīnus trīs. Nekas nav neiespējams. Nu jā, nu šī, šeit liekas, ka izšķirsies. Šeit ir izšķirsies tā, kura komanda tiks tālāk, kura komanda netiks tālāk. Tā kā... 50 sekundes palikuši šajā spēlē. Un bumba iziet no Jasas ārā, Jasas muguras. Un tā būs Māra P. Māra P plus 3 un 48 sekundes. Nu, Māra P šobrīd diezgan veiksmīgi iznās. Šī situācija. Māras izspēle. Krešo. 6 sekundes. Piespēle iekšā, bet bumba pazaudēta. Bumba pazaudēta. 39 sekundes, mīnus 3. Nu, junioriem jāspēlē, junioriem jācīnās. Jāmēģina gūt vismaz viens punkts šobrīd. 10 sekundes. Uzbrukumā. Krīt tavs spēlētājs. Un galva atsitā krītot. Aplauz Paulai. Aplauz, jā. Paulu Krešo. Krīt un atsit pakausi pret grīdu. Cerams, ka viņai viss kārtībā. Piezīme viņai. Tā ir arī sastāviņa viņas piezīme. Jānomainās, tad jāatvēl kalpa. Bumba būs juniorēm. 32 sekundes. Trīs uzbrukumi mums būs palikuši. Skatīsimies, ko juniors būs izdomājušas. Sešas piezīmes ir Mārupei. Jā, nedrīkst Mārupei. Jāiet uz grozu. Cīnās savā starpā piezīme. Apusē piezīme. Tiesnesis rāda apusē piezīme. Gan 3. gan 13. numuram. Skatīsimies, ko tas nozīmē, jo Mārupei tā ir 7. piezīme. Mārupei tā ir 7. piezīme. Junioriem tā ir 5. piezīme. Apusē piezīme, viss spēle turpinās. Jā, redzam. Džekiem šitā nebija vakar. Džekiem šitā nebija. Meitenes cīnās zem groza abas divas. Šeit cīņa izspēl ārā, tad vienas dāvaties, nepaspēja izmest metienu. Uzbrukumu laiks bija beidzies. 19 sekundes. Bumba Mārupei, jāsit sots. Nav obligāti. Var arī spēlēt, protams, līdz galam. 12 sekundes bija uzbrukumā, tagad palikušas 6. Caurgājiens Mārupei, piezīme. Nu, šis gan nebija tas pats labākais variants ļaut izspēlēt 9 sekundes no uzbrukuma laika un pēc tam uzsist sodu. Atkal pilns uzbrukuma laiks ir Mārupei 10 sekundes palikuši spēlē, mīnus 3. Bet ar katru nākamo piezīmi jāmet 2 sodmetieni. Iztās, ka juniors nesitīs sodu. Tagad piezīme. Palikuši 3 sekundes un 2 sodmetieni Mārupei. Rezultāts 12-9, Māra P plus 3. Pirmais precīzs, un izskatās, ka ar to arī mūsu šī spēle būs tūlīt arī noslēgusies. Vēl 3 sekundes palkušas. Otrs arī precīzs, plus 5. Un sirēns skan, jāsvēl met, un trāpa 2 punktu metienu. 14-11 spēle noslēdzās, un nākamā spēle mums šeit būs 3-3 sievietes pret Švisnaita komandu, Autokajuta komandu no Lietuvas.